Labrīt, 11. maija sociālo jautājumu komitejas sēdē ir sākta. Mēģinu saprast, kas ir, kas nav, nepiedalās. Līdz ar to aicinu arī nobalsot par darba kārtību, kurā ir kopumā 10 jautājumi. Seši par trīs nepiedalās sēdē, nepiedalās Elita Kaņepēja, Kuntis Libeks un Kuntis Rubenis. Tātad varam pāriet pie jautājumu izskatīšanas. Pirmais jautājums ir par atbalstu pasākumiem mājokļu vidas pielāgošanai personām ar funkcionēšanas ierobežojumiem Esrauks novadā un ziņo Edvards Kalvē. Jā, labdien, cienījumie deputāti. Kā es jau redzu, šis tāds informatīvais jautājums, mēs lēmumu pieņemšanas vajag saprast viedokli no jūsu puses, lai saprastu, vai mēs virzam šādu atbalsta veidu personām un funkcionālajiem traucējumiem, vai nevirzam. Un stāsts ir par personām, protams, kas nevar pārvietoties brīvi, un mūsu pašvaldībā par kopumā ir 3360 personas ar invaliditāti, un no tām aptuveni 630 personas varētu būt tādas, kurām ir funkcionālie vai kustību pārvietošanās traucējumi. Un tā galvenā problēma, kas mums ir izveidojusies, ir tā, ka līdz šim valsts piedāvāja atbalstu mājokļu vidas pielāgošanai personām ar funkcionālajiem traucējumiem, bet diemžēl visa likuma darbības laikā to no valsts izmantojuši 4 personas. Tas ir tādēļ, ka bija ļoti birokrātisks process, bija jāņem kredīti, aizdevumi un tamlīdzīgi. Un šobrīd mēs saskaramies pašvaldībā ar to, ka daudz personas interesējas, raksta iesniegumus, gan tieši administrācijā, ka viņiem nepieciešams kaut kāds vidas pielāgojums, lai viņi varētu izturt no savas dzīves vietas vai iekšēji kaut kādu viņu sliekšņu jāsamazina, ko viņi paši nevar izdarīt, jo lielākā darba personas ar invaliditāti nu, teiksim tā, trūcīgas un neatrodas aktīvā darba tirgu. Šobrīd tā priekšrocība, kas mums ir atjaunošanās noturības mehānismu programmā, valsts ir atvēlējusi 5 tādas kvotas, ka varēs pielāgot 5 dzīves vietas šādā veidā personā, taču to, ko ministrija ir apreikinājusi, mūsu pašvaldībā tādas, kurām akūti būtu nepieciešami pielāgošana 37. Mūsu redzeslokā sociālā dienas ir 7 šādas personas, ka tiešām šobrīd ir tāda akūta nepieciešamība, lai pielāgot vidu, lai jūs varētu izkļūt, lai jūs varētu iesaistīties darba tirgu. Tas var būt pavisam ideāli, bet vispār, lai varētu nokļūt pie ārsta, neatkarīgi no citu cilvēku palīdzības un tam. Tas galvenais mērķis, kāpēc par šāds atbalsts ir nepieciešams, primāri, protams, lai personas ar invaliditāti varētu iekļauties sabiedrībā. Un pēc būtības, un tas būtu tāds kā visas sabiedrības uzdevums atbalstīt šādas personas, bet nu, pašvaldība vēl īpaši to drīkst darīt, jo pašvaldību, ne pašvaldību likumā, bet ar tādu dzīvojumu jautājumu risināšanu, nemaldos likums, tas ir atsaukt, ka pašvaldība drīkst ieguldīt
lai nodrošinātu vides pieejamību personām ar kustību traucējumu, un ne tikai, bet vispār lai nodrošinātu dzīvojamām patīkām vides pieejamību. Un, jā, tas virsmērķis un galvenais mērķis, protams, ir, lai personas ar kustību traucējumu varētu iekļauties darba tirgu, un viņi vairs nebūtu pabalsts saņēmē, bet viņi varētu izkūt no savas dzīvesvietas un nokļūt kādā uzņēmumā, biedrībā, nevalstiskajā organizācijā, cita veida institūcijā un nu, īstenot savu potenciālu. Un tas risinājums, ko es redzu, ka mēs varētu izstrādāt saistošos noteikumus, kuros tad iekļaut konkrētus kritērijus, kā veidojas vinda, kādi ir iesniedzami dokumenti, cik liels, tad ir pašvaldības atbalsts un tamlīdzīgs jautājums risināt, lai tajos gadījumos, kad arī pašvaldības saņem iesniegumu, ir ko atbildēt, ka šobrīd, piemēram, vinda ir tāda un tāda, atbalsts ir tāds un tāds, un tamlīdzīgs nevis principā, nu, nevis atrakstīties, bet atbildēt, ka šobrīd šāds finansiālas atbalsts nav pieejams un nu, tas neesina šo cilvēku vajadzības. Jā. Pēc tiesības arī informācijas 23. pašvaldībās 22. gada pirmajā pusē jau bija izstrādāts šādas vērtošie noteikumi, trīs pašvaldības to šādas noteikumus izstrādāja. Un tad tajā materiālā, kas jums ir pieejams pie nelēmuma, bet pie sēdes skatītas, tad tur var iepazīties vēl ar citu pašvaldību pieredzi, bet pamatā pieredzis 10 tūkstoši, ko viena pašvaldība atbalsta personas ar kustību traucējumiem. Protams, tas atbalsts ir diferencēts, tie, kuri grib nepieciešams izmūt no dzīvesvietas atbalsts varbūt lielāk, tie, kuriem varbūt ir ja nepieciešams palīdzēt kaut kādā veidā samazināt sliekšus vai tamlīdzīgi, tas atbalsts ir mazāks. Nu, kopumā pašvaldības tērē dažāda veida un apjomu finansējumu, tie logis novadātie 20 tūkstoši, logos no 32 tūkstoši uz gadu, tad to finansējumu sadalādos koši vajadzībām, pieņemšanīgam risinājumam un iesniegumu skaitam. Jā, tad mans priekšlikums ir, ja jums ir kāds konkrēts viedoklis, jums atbalsta šādu jautājumu risināšanu, varbūt tad, nu, nezinu, ir tikai tāda priekšlikuma, bet mans priekšlikums, kad es beidojumu sestošos noteikumus, ja jums atbalsta, nosakam konkrētus kriterijus, iespējams diferencējumu, kaut kāda veida atbalsta, kas ir iekšējas un ārējas viņas pielāgojums. Jā, un iespējami dokumenti būtībā šobrīd atjaunošanās notarības mehānismu programmā jau pieejams sagatavotas iesniegumus, sagatavota vērtēšana, kur mēs principā varam adaptēt uz mums pašvaldību, ja šāds jautājums tiek iepazīts. Tas īsumā arī par šo jautājumu. Citāk, tad informācija ir apkopota tajā pieejamajā failā par konkrētajiem risinājumiem, apstākļiem. Yes. Es domāju, ka mēs visi esam izlasījuši iepazījušies, situācija ir zinām arī, kas par sniedzītas mums zvanīgs, vai nekas par to, ka šāda iesniegumi ir un tā situācija ir jārisina. Un es tā kā slēgtos uz to, kas Edvards priekšlikumu, ka izstrādāt šādus tas saistošos noteikumus, lemt par šo atbalstu summu, jo kā viens tavītājs teica, tad ir nu, pamatojums. Kāpēc, kāda ir tā kārtība, kāpēc atsaka, ja tādī brīdī, jo viennozīmīgi, ka šiem cilvēkiem ir nepieciešams atbalsts, lai minētie faktori iekļauties darba tirgū. Tāpēc ir gads bija vai kas pēc? Varbūt pirms gads, jā, es atļaušos, tāpēc, jā, tā kā Zana jau minēja, tas tāds varbūt arī viens no maniem ierosinājumiem, jo ikdienā saskaroties ar iedzīvotāju tā kā interesi ar īpašām vajadzībām sniegt kaut kādu atbalstu, mēs esam sapratuši to, ka ir jābūt kaut kādai sistēmai, kādā mēs piešķiram šo naudu un cik lielu apmērā, jo ir brīži, ir cilvēki, kas ir, teiksim, tādi aktīvāki un nāk visu laiku prasa kaut kādu atbalstu, ja? Bet ir tādi, kas ir kautrīgāki, kuri pieņemsim pie šo atbalstu, nenāk neprasa, bet mēs zinām, ka viņiem ir vajadzības atbalsts.
tad ir tas moments izšķirties, kam tad īsti to naudu dod, cik lielā apmērā, kādu mērķi, nobrauktuves izveida, vai, nezinu, dzīvokļa remonts, vai invalīdu stāvvietas izveida, un tad ir šī mužīgā dilēma, ko tad īsti darīt, un cik lielas naudiņas īsti piešķirt, un jā, tas mums rosinājums arī bija tāds, ka vajadzētu izveidot šo sistēmu, lai mēs saprotam, kā atbildēt šim te iedzīvotājiem ar īpašām vajadzībām, jo tas, ka viņiem ir vajadzīgs šis atbalsts, tas ir viennozīmīgi skaidrs, ja? Tāda kā prioritāte no pašvaldībām ir tā, ka mums ir jārūpējis par iedzīvotājiem ar īpašām vajadzībām, tikai jautājums, kā to darīt. Ja? Skaidrs, ka tādas nobrauktuves izbūve bieži vien iedzīvotājiem ir diezgan svarīga, pēc ka viņi dzīvo laikā, kur ir padomu laikā celtā, kur iespējas izbūvēt šo te nobrauktuves mums. Mēs to varam izdarīt, bet tas maksā tiešām ļoti lielu naudu. Jāgrāk to varētu izdarīt par 2-3 tūkstošiem, tad, diemžēl, ar visām prasībām pat līdz par 20 tūkstošiem mēs izbūvu. Ja? Jā, aicinājums arī tiešām izveidot šo sistēmu. Un pilnīgi iespējams, ka mēs varam dot personai konkrētu summu un attiecīgi varbūt tās ir labdarības pasākumu rīkošana un tad attiecīgi iesaistās kā citi iedzīvotāji, kas palīdz šīs konkrētās problēmas risināšanai. Mēs varētu finansēt tagad maksimāli vienu summu uz daļu konkrētam projektu. Jā, paldies. Jā. Nē, es piekrītu Kasparam, bet teiksim, skaits, ka mums ir vajadzīgi kaut kā stratēģija, ja mēs kaut ko tādu darām, bet man pietrūkst pirmais jautājums, kas man neesmu nekur, vai ir apzināts vispār, cik ir tāda vajadzība, cik daudz ir par visu novaru šis te, un kādas ir situācijas, tas ir viens, otrs ir, vai arī kaut kur pieejam vai plānot pieejam kādu fondi, tādā veidā es arī gribētu teikt, ka mēs varētu integrēt šīs aktivitātes ar, teiksim, citiem attīstības projektiem, kas mums ir, teiksim, pa pilsētu ļoti vienas izdarīs. Varbūt nomalēs tas mazliet grūtāk būs, ja tur tāda nav paredzēta. Un jā, tās divas tāds principiāls svarīgas lietas, man liekas, ir. Nu, jā, tā kā es minēju, tie atpūstie gadījumi, tie sociālā dienas redz to, kā ir 7 šobrīd, bet pēc ministrijas veiktās apdavas pie 37. Šobrīd, tāpēc mums vispār šādi dati, tāpēc te fondu projekts atjaunošanās noturības mehānismu, kurā mēs piedalāmies, kurā 5 personu dzīves vietas tiks pielāgotas. Nu, tāpēc tas ir rosinājis mums arī domāt par to, ka mēs varētu turpināt projektu. Kāds līdzmaksājums ir šim? Fondam tieši jā, jā. Nav līdzmaksājumi. Tur ir paredzēts vienam objektam līdz 13,587 eiro bez PVN. Nu, tur var variet tā summa respektīvi bez 5. Ja vienam projektam ir mazāk, tad otram var pielikt vairāk un tam līdzīgi. Tā ir viens vienības izmaksas tādu metodu. Respektīvi, ja tam cilvēkam vajag tikai kaut kādu nobrauktu, kas maksā sliks, un tas ir cik stāv, bet, nu, pamatā, ka tomēr būs pašvaldības īpaši mēsoši dzīvokļi, kuri varētu tikt pielāgoti. Mēs gaidām vienkārši ministru kabinetu noteikumus, kur šobrīd ir saskaņoši, nav tālāk par pērtējumu skatību. Pamatā, tie sociālai dzīvokļi, ja? Nē, nu, tāds sociāla dzīvokļa status īsti neko neizsaka, ka vienkārši personas, kas dzīvo pašvaldības iespējams īrēt tā dzīves. Šie septiņi arī ir pašvaldības dzīvokļi? Es par to nevarēšu pateikt. Tas, kas mūsu redzes lokā vienkārši apkūtā gadījumā. Man īstenībā skaidrs, kur rodās tas cipars 37? Jā, vakardien tieši viņus bija atsvedi ēpastu. Jo vairākam pašvaldībām bija jautājums, pēc kādas metodikas tas ir noteikts. Nu, tie ir valsts darba ekspertīvas un ārstu komisijas dati, kuri nav pieejami nevienam pēc diagnozēm, kustības traucēm un funkcionālajiem traucēm. Respektīvi, tā es varētu būt personas, kurām ir konkrētas pārvietošanās problēmas, tā skaitā bērni, kas atrodas vai invalīdu ratiņos vai nu, vai kaut kāda cita bērna kustība traucēm, kas apgrūtīja izkļūšanu, jo ļoti daudz cilvēki ir arī pēc avārijām, kas nonāk šādā situācijā, un varbūt viņi nav tik redzami mūsu redzeslokā, bet nu, viņi ir
kad es sāku meklēt un sāku interesēties, parādās aizmirst. Vai zinām kaut kādu kritēriju, pēc kā tad vadās, tiksim, nosakot šo te personu loku, jā, nu, es atbiežam pie tiem pašiem 37, jā, nu, kas ir kādi ir tie kritēriji, pēc kuriem tas ir noteikts, nu, ir dažādas situācijas, jā, un cik tas varētu būt objektīvi vai mazāk objektīvi? Nu, tā ir diagnoze, kas ir, nu, ko noteikts kāds konkrēts. Tas ir tikai diagnoze. Tāda konkrēta skaita nav mums arī, un es domāju, ka viņš nebūs pieejams konkrēts un apskatināts un simtprocentīgs noteikts. Edvard, tad ir jautājums, kāds ir iespējas mums apzināt no šos 37 vai 35 vai nav? Šādu jautājumu uzdevāt cārs un novadas sociālais dienas, un pateic, ka iespēja nav nekāda, un šādu dati netiks izsniegt nevienam. Ministrijai tā skaitā ir tikai apkopotā veidā tieši no reāka par to, cik tāds personas ir. Tātad mēs nevaram prognozēt šo pieprasījumu, kurā brīdī viņš nu, būs lielāks, kurā mazāks. Nu. Jā, bet tā nav jau tā, ka mums ir visiem 37 vai 100 jānodrošina. Mēs vienkārši reikinamies, ka konkrētā gadā mums ir tāds un tāds finansējums, un mēs varam atbalstīt. Nebūs neviena pieprasījuma, nebūs neviena atbalstīt. Jā, bet no plānām viedokļa, ja mēs, nu, ja vienā mājā, piemēram, 3 vai 2, jā, vai es par to runāju, vai esam divas mājas apkārt, jā, un ja mēs varam šo infrastruktūru pielāgot, vai nu kaut kur viens ir, jā, kādā citā pagastā, un tā ir starpība, piemēram, kur šos līdzekļus primāri ieguldīt, jā, teiksim, arī no pašvaldības plānošanas viedokļa. Nu, mums būtu svarīgi zināt. Bet cilvēki jau nevar piespiest izvēlēties. Nē, nē, ne par to jau runa, bet ja mums ir jāizvēlas vai trim uzreiz palīdzēt vai vienam, es no tā viedokļa runāju. Nu, kurš būs pirmās rindā? Privātā, ir secība. Nu, ja mēs kritērijus nepēc skaita, tad nu, sanāks tā, ka mēs, piemēram, 10 000 izmantojam vienam tajā pašā laikā, ka varbūt varējām trim palīdzēt vienlaicīgi, kad mājām pielāgojam. Nu, es teiktu, ka tajā, kas ir arī ANMā programmā, tā vērtēšanas skala ir ļoti tāda liederīga. Nu, labā un izmantojam, jo tur ir tāda kritērija, kur jau kas iesaistās, kuram ir vairāk potenciāls, piemēram, nu, tam līdzīgi. Skaidrs, ka pēc tāda skatu punkta arī jāskatās, kuram arī, nu, būsim reāli, kuram ir lielāks potenciāls arī iesaistīties darba tirgu vai kaut kā tam līdzīgi. Kas tāds pats kā? Atjaunošanās noturības mehānismu šajā programmā ir vērtēšanas kritērijas, nu, jo tā ideja jau ir tāda, ka noteikti mums 5 kvotas, bet iesniegumi būs vairāk, mums ir kaut kādā veidā viņi jāsarenģē. Tās nav, liekas, ir noteikti. Bet tur jau laiks arī būs vajadzīgs projektēšanai, nevar jau tur ir taisnība, tur kaut ko montēt plānu, tur ir teikt projektēšana, saskaņošana, tur, es zinu, ka tu, piemēram, laiks, tur ļaviņās, ka bija, kas tur baigās sumu, bija laiks, tur kaut kādi 8 mēneši, kam arī uzbrēkēja vispār to īpriekas, to visu nopraukšanas, tas jau nav tik vienkārši. Tagad tu tas vienkārši ir laiku prasās, kamēr ir viens process, tur projektēšana, apzināšana, ka tas ir gatavs, kaut kāds apsaimniekotājs ir izrēķinājis, satāmējis, kur iepirkumi uztaisīt, un tad tik var būt, jo tad jau tā nemaz nevar klausīt. Tieši tāpēc varbūt vai nevilku garumā, domāju, ka šis priešnikums ir jāatbalst, un aicinām sociālo dienestu izstrādāt saistošos noteikumus, un tad mēs par tiem kritērijiem, kas tiks piedāvāt, varētu vēlreiz. Skriest, ja jūs atbalstat kopumā šādu priekšlikumu, tad es aicinu par šo informatīvo ziņojumu balsot un aicināt Edvardu Pavlēs strādāt. Cik naudas tiem septiņiem? Jā, bet jūs zinat tos septiņus, tad kaut kādu finanšu skaitu jau būtu. Katrā mājā tas ir savā. Tā dāns ir tikai jāsāk, pēc tam jau viss mērķis. Man tā pieredze ir bijusi ar šīm lietām, tāpēc es minēju to nobrauku. Kurā tu vēl maksāt 20 000, jā, no es nezinu, tā nav, vēl saņemt. Agrākajā situācijas ir ļoti dažādas, ir 10 000, 20 dažādas. Ir nepieciešamība, ja, teiksim, kaut kādās mājas konstruktīvajos elementos, ja, teiksim, iet iekšā šī infrastruktūra. Iekšķiem šādā, jā. Jā, varam mēs... Sanesmu piemērošana, pieņemsim dzīvo. Durus ir šādā, bez pārkulu, dužas pārkulu. Nu, ne tikai, jā, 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 jā,
vienmēr bez visu, jau individuāli. Vienkārši kaut kur tur vien vana dušās, kad no cilvēku. Tev mums jāsadzēt, ir noteikumi, tad, kur mēs drīkstēsim izmantot šo naudu, vai mēs piekļuvēju viņu nodrošinu, vai mēs iekšā. Tas ir būs noteikumas aprakstīts, ja? Mēs noteikumās, bet to, ko izstrādās. Jā, mēs informācijas mēs, mēs tikai idejas darījās. Galvenais ar principiālu savu. Mēs pirmajā slaidā redzēju 3000 filmu šo vecas invalīdu. Tas ir būtībā taisa satraucē, ka katrs desmitais mūsu novadījumu ir taisa. Jā, mēs No tiem 145 ir vēl. Jā. No tiem vēl vēl. Nē, jā. Priekšmīgi. Jā, mums ir nopietni. Jā. Sēdēms ir pievienojusies arī Elita un 7 par 2 nepietu. Kā paldies, aicinām izstrādāt noteikumus un iesniegt izskatīšu. Nākamais jautājums ir par aģentūru ar sociālās aprūpes centras iepakraus vidējā termiņa darbības attīstības stratēģija 23-25 gadā un ziņo direktora Diāna Kodarīgā. Tā, labdien visiem! Saprotu, ka deputāti noteikti ar pilno versiju iepazinušies, tāpēc šeit tāds īsā versija, lai nebūtu pilnībā jāatkārtoja. Nu, ieskatām, ja nu tomēr vēl ir kāds, kurš nezinu, kurā mēs un par to, ka ir ļoti sena vēstura šobrīd, jo 30 gadus faktiski desmojies viņš. Šobrīd neciktūrā ir notoši tāds divi veidi pakalpojumi, ilgstoši sociālā aprūpe un īslaicīgā. Īslaicīgā tā mums ir tikti maz parasti, jo netos gadījumos, ka cilvēki ir vajag. Šeit ir daļa no tiem pakalpojumu klāsta un veidiem, ko aģentūrā tādās pašreizējo 30-30 klientiem ir nodrošināts. Gadrīz viss, ko mēs varam iedomāties, sākot ar ēdināšanu, higiēnas un inkontinences līdzekļiem un veselības aprūpi un fizioterapeiti un sociāli vēl darba speciālis un tā tālāk. Domāju, ka daudz labi ir iedomāties. Tas ir pārskatām šobrīd, ka aģentūrā tātad ir no 130 klientu, no 34 un 55 gadiem. Nu, tad ir arī sadalījums tāds, cik klienti ir pa vecuma grupā. Apsimus, tais vairāk, mums ir tāds no 90 gadiem. Cik ir virs 100? Virs 100 ir šobrīd 1, 2, 3 vai 4. No tiem vecumiem. Jo labi apstāv. Tāpēc bija jāpārbūt vienam pakalpojumā cenu, kur ir arī
energo resursu krīze un sadājums darbības precēm no pakalpojumiem. Bet, neskatoties uz to, tātad ir priekšējā plānošanas periodā izdevās un tika īstenotas viss plānotais klientu skaits. 21. Gadā liekas ir kā arī normāli 120 vidēji, bet tajā smagajā gadā bija periods, kad bija tikai 101 vai 102 klienti. Tāpēc līdz gada beigām izdevās tomēr daudz līdzināt par to pašiem gandarījumus. Pastāvīgi mums strādā arī vasarā nodarbinātības sadarbība ar nodarbinātības aģentūru skolēni, kas ir mūsīgs atbalsts vasaras periodā, vēl jau vairāk, kad ir arī atvaļinājumi arī šogad plānos, ir un parasti pieprasījums ir ātrāk nekā piedāvājums, kas ir sietas jau un gaidījums vēl pirms mēs varbūt par pieteikumu iesniegušies. Visus normatīvos aktus darbības paspējām pilnveidot, atjaunināt, uzlabot iepriekšējā periodā, darbības vēl projām turpinām. Un veiksmīgi arī gadu ir izdevies paaugstināt darbiniekiem atalgojumu un papildus tam arī nodrošināt līdz šim. Atvaļinājumā pabalstības veselības atdrošināšanas šobrīd arī, protams, ir atvaļinājumā pabalstības šogad daudz, kur tas jautājums ir iespēja ir kā ir, novērtēšanas noteikumi ir, bet to tikai par cenšamies neizdevies, lai būtu viena tā praksa. Nu, izat piemaksas, protams, likumā noteiktās, tā kā tas viss tiek nodrošināts. Un iepriekšējā periodā te ir tikai daļa, protams, no tā lielajiem darbiem, kas ir izdarīts, tas ir atjaunojām infrastruktūriem, cilvēkiem, klientiem ir daudz aptūtas iespēja teritorijā, tātad jaunas soli, jaunas lapenes un tā tālāk. Tad ir pats, protams, mūsu lielākais vārkums, un gods ir par to projektu, ko droši vien arī ceramies, jūs jau zinu, ka būs iespēja un šobrīd gaidām, es saprotu, būtu draudzības iepriekuma izsludināšanu, lai varētu celt jaunu korpusu, esošo, novecojušo kotežu vietā, divu esošo, jā, trīs, atvienojas vienā vienkārši nezīvoju. Un, tad cerams, ka tā, ka arī tiks pabeigts un īstenosies šis projekts līdz galam kā plānos. Tad esam pateicīgi pašvaldībai par iespēju, ka mums ir jauna administrācijas ēka. Ilgi gaidījām, sagaidījām, ka kas aktiņi jau iepriekšējais dienas centra ēka ir pielāgota, uzlabota un pārvīnota, lai darbiniekiem būtu darbības savas un modernas kabinets. Tad iepriekš, protams, lielajai ēkai tika nomainītas, noteikti caurules un jumtī daļā viena posma siltuma trase nomainīta, atgrīšanas iekārtas, jaunas uzstādītas transporta līdzekļi un agregāti dažādi iegādāti, kas atvieglo zemniecisko darbu gan klientu automobiļu. Un līdz ar to turpinot šim, manuprāt, veiksmīgo darbību un plānojo nākamo periodu, viens no galvenajiem tātad izvirzītajiem mērķiem, lai nodrošinātu aģentūras turpmāko darbību šogad ir 5 gadu periodus un ir jāveikta reģistrācija, sociālo pakalpojumu reģistrācija. Un jāturpinājā iekšējā normatīvo aktu procesu atjaunošanā atbilstoši normatīvajiem aktiem gan iekšē, gan pašvaldības, gan valsts. Otrs, kas attiecas uz infrastruktūru, tātad ir šis te plānotais jaunais korpus, kas būs pēc, man liekas, maksimāli iespējami moderns, un tur būs plānots 16 istabiņas, divvietīgas un katrā, un tā ēka, tā no četriem korpusiņiem kopā, kur ir šī te dimensikā mājīgā vidē, attiecīgi virtuves un atmūtas zonu un savas sanitārajām telpām. Ļoti gaļi. Tad mēs ņemot vērā un ievērojot milzīgo pieprasījumu tieši, diemžēl tā ir tā sabiedrības novecošanās, ka ir ļoti daudz demences.
klienti, un tad, tāpēc plānojam līdz ar to aplašināt un radīt apstākļus, lai vairs demencijas nodeļu. Demencijas nodeļā klientus var palielināt skaitu šo tie klientu, kas iestāja. Un tur pienāk, protams, un galvu remontus. Šobrīd arī jau notiek daļa no tiem remontiem, kas ir uzskaitīti, proti, atdoties 20. Mazās mājas. Šobrīd pilnībā tiek renovētas, jo loģi arī jau ir nomainīti virtuvē un pārējais, kad ir vēl plānošu, kad šis ir trešā korpusa jūta, sveikuma nomaiņa, otrajā korpusa jā, virtuves noliktamās remontas katlu mājumu, kad mums izdosies šobrīd atremontēt un nomainīt arī tur jumtu, tur attiecīgi pārējais jau droši jau kāds to nākotā. Un arī tā kāpēc plāns, kas ir norādīts. Un arī jā, pēdējais, kas attiecas uz teritoriju, jā, mēs arī plānums, kā atjaunojot katru māju, cerēt, ka pārējais mūsu gramulāmu, lai ar šo tad nepieciešams jaunas ankārtas, jo esam šā milzīgie šūnijas ir novecojies un no kultūra un vēl šeit šī izmeļas vēl tālāk. Mēs varam pēc un attiecībā uz pakalpojumu kvalitāti turpinām un šobrīd darbu attiecībā uz personāla izglītošanu. Cenšamies arī modernizēt un speciālāk tiem ieviestīšanu neizmantošanu apsis citāda programma sociālā darba speciālistē, lai vieglāk un visu digitalizēt, lai mēs būtu tik daudz tāda formāla, dažbrīd darba ar papīriem, kruspīņu rūkšanu, bet tā jau tāda specifika, ko ir kopīgi. Bet deputāti, šķiet zinot draugus pie mums ciemos, varētu parādīt arī praksē to visu. Jā, un tad ir mums nu vēlams palielināt iedaugus personālu, tie attiecībā uz klientu, kurīmā manu pavadīšanu, kas ir viens un tie kā piemērs, kas varētu būt, protams, nosaukums amatējušas pēc tam jau plānojums. Noturpināt savu kvalitāti, ka ir šobrīd regulāri supervīzijas notiek un vai veicinātu darbinieku izglītošanos un labāku motivāciju, vērtību, humanizāciju. Un brīvprātīgo piesaistību ar būtu tādā ļoti labs atskatīt izglītošanas darbā. Nu, kas vasarā faktiski ir kvalitāti. Bet maksim, bet, kā es minēju, jau šīs skolēnu darbs ļoti atvieglojums, bet ņemot pieredzi no citiem apmūtas centriem par šo brīvprātīgo darbu, tad šobrīd mums tā neformāli ir cilvēki, kas dažbrīd sniedz atbalstu pārskatīt ar tuvinieku klientu, bet mēģināsim izstrādāt tādu oficiālu kārtību par to, ja kāds tiešām vēlās pastāvīt. Savu vārtu darbam. Un attiecībā uz finanšu datiem tā šādā akumuļojumā nebija strateģijā, tāpēc ceru, ka varu saskatīt. Tas ir attiecībā uz to, kas ir tie galvenie ieņēmumi veidi. Nu, pārsvarā, šeit varbūt mulsināt fakts, ka pašvaldību nauda tā sauktā, kas ir ar zilu svītu vītām liekas, ka mazinās, bet ne, viņa nemazinās. Viņa samazinās tāpēc, ka grāmatvedībā ir vienkārši kodi, un tagad visas naudas, kuras nāk arī pašvaldības, maksā par klientu, un skaitās tā iestāžu pašu ieņēmu. Tā kā klientu skaits joprojām ir aptveni puse uz pusi. Tā ir tāda formā patrīkšana, bet nāk tā ieņēmumu daudzums un apjoms ar katru gadu augstu. Gan ar to, ka pa laikam ir vairāk klientu, gan ar to, ka un jau divas vai trīs reizes ir celta cena pēdējos kodos, 5 gados. Nu, tu šīs ir izdevuma kategorijas, kurās arī var redzēt starp katru gadu, šīs ir izdevuma pozīšanas galvenās pieaugu, gan uz pamatkapitāla veidošanu, gan uz precēnu pakalpojumiem. Un vienīgais, kas var varbūt arī mulsināt, tas ir it kā baigties lēciens, atvalgojumā 2023. gada, tad šeit ir jāsaprot, ka
21. 22. Gads, tas ir jau izpilda. Savukārt 23. Dati tā ir tikai plāns. Un plāns ir rezervi. Kurš ir to apsižinot? Tāpēc liekas varbūt baigies skaitlis, bet tur iekšē ir visas piemaksas nodokļi. Tā kā visu un vēl ar rezervi. Nav, nebūs piemaksas tas skaitlis. Tas arī visu labies. Paldies! Šeit man ir vairāk jautājumi, bet jūs daudziem jūs atbildējāt arī ar savu budžetu. Jūs, nu, tas viss, ko jūs uzteikiet, cik paredzēt, ka tā budžeta ir daudz, kas ir spējīgi uzturēt savu saimniecību. Man visu laiku mēs esam tikuši jāatiekam, man un tāds, ja tiekam reiksmīgi. Jūs skatījos, ka tie klienti, nu jā, tās proporcionāli aizkrauk un pārējās, kā es vēl 39 man sanāca, pēc tā pārējā ir 88, un tas... Tā sadarbība jums ar citām pašvaldībām ir veiksmīga, jā? Jā, mums ir trīs lielākās tādas, nu, protams, aizsmaktos novacus par sevi, tad mums ir sadarbības un arī iepirkuma līgums ar Rīgu, un sadarbības līgums ir ar Salas Pili un ar Māru. Ar Māru līgums vairs ir viens divi, bet lielākais steigts, jā, Rīga, Salas Pils un Aizpils. Jā, tur minēts, ka ir dažādi tie līgumi, veidi vienošanās, sadarbības pakalpojumu līgumi, tas ir vienkārši no pašvaldības attieks, vai tas tur ir līgumā kaut ko? Pārsvarā, sadarbības līgumi ir tikai divi līgumi, tāpēc, ka viņi ik pa kaut kādiem gadiem izsludina iepirkumu, un tur ir lielākas līgumas. Tāpēc mēs arī te iepirkumā piedalījāmies un ieguvām, bet tas atkal ir atkarīgs, vai viņi atsūta klientu, nosūta sadarbības līguma ietvaros vai iepirkumu. Tagad viņi arī palielināja sadarbības līgumiem tās summas, tā kā, jo pirmajā, kad mēs cēlām cenu, tad bija sarežģījumi ar to, ka daudziem klientiem sāk ir kā šis te līdzmaksājums nesaskieca vairs. Sanāc, ka jāpiemaksā vērtību tuviniekiem, ja? Bet tāpēc mēs arī pēc iedaloties iepirkumā, pēc tam arī jā, bija tāda tehniska juridiskie iespējā šos klientus pārliek. Un tad arī tos, kuriem parasti cenu apspriežot un plānojot cenas celšanu, tad mēs to arī parasti skatāmies pašvaldību klientiem, lai nesanāk, ka vēl tuviniekiem būtu klāt jāmaksā, tad mēs mēģinām arī pielākot un pirmos, tad ņem prioritāri tos, kuriem varētu ir kā pietrīt šī galība. Plānu izlūkot A līdz Z ir skaidrs, ka darbinieki pietiek, bet ir viņu mainība, vai ne? Jūs minat, ka arī motivēt, nu, ka nav šīs motivācijas tāds nu, problēma ir tāda, ka lielai daļai klientu, nevis klientu darbinieku, ir runa taisni par šo maskolizēto darba spēku, nu, diemžēl tā motivācija ne tikai uz darbu, sadzīvi ir ne tajā labākajā līmenī. Ir ļoti daudz. Pirmām kārtām ir problēma ir tā, ka bieži, nu, mēs esam spiesti ņemt darbā to, ko šatnā. Nu, nav tās izvēles iespējas, nav tās konkurences. Dažbīgi ir priecīgs, ka tev strādā tas, kurš labi iestrādā. Nu, tamēr, protams, tamēr labi, tamēr labi. Un līdz ar to, tāpēc tā arī. Vai paši priekš, kā man strādā, tā vienkāršā darbā ir par minimālu valūtu, ja? Jo visi jau līdzi neviens nav vairāk. Nu, tāda tā problēma vairāk ir ar ierakumā. Taisnī, proporcionālo, diemžēl, gan izglītības, gan sārbības tiem sabīdzīgiem apstrākļiem. Bet tas ir tieši attiecībā, lai mazpilsētu darbu. Pārējie ir visai vairākā trešdaļa noteikti ir izglītības, kas pastāvīgi darbinīgi. Nu, jo tie bonusi ietās ir apmācīti, kas, protams, pēc noteikumiem ir paredzētas un apdrošināšana, saprot, ir. Ir kādreiz nebija jāpēdējot, tad ir sanāk reģionu divus. Un tad, man liekas, jāpēdējot pie pirmo reģionu sievietām, ja nepilūtos. Pagaidzi, ka mums bija tā, ka mēs paši vēl nedaudz līdzmaksājumu nevisām, jo nevarējām nodrošināt pilnībā. Mēs jau tikus apdrošināšu mūsu kolēķi pilnībā. Tie apmaksāt. Jā, cenšamies visu laiku ieviest, ko tas papildus šīs. Papildus, ko tas tā sauktos bonusus, lai motivētu gan ilgi ilgstoši palikt strādāt, gan arī tomēr kaut kā kompensēt, varbūt dažādīgi netko lielāku atalgumu.
plānā jūs minat, ka tur ir pie kursiem uzskaitītiem, vienojoties ar darba devēju, tad iegūt arī Valsts Radio medicīnas koledžā izglītība vai Latvijas universitātē, arī medicīnas koledžā. Nozīmē, ka tā vienošanās parāds, ka tas cilvēks paliek strādāt kādu laiku vai ko nozīmē šī vieta? Nu, konkrētais gadījums par šobrīd tradiņa universitāte ir tāds, ka mēs pielāgojam darbu. Mēs pielāgojam darbu laiku, lai cilvēkam būtu iespēja gan saglabāt darbu, gan turpināt vēl savu mēģinus darbu. Bet obligātu nosacījumu, ka vajadzētu strādāt, ko mēs nevaram, tas ir, teiksim, iespēja maksāt to darbu un atsimtām, bet jā, bet tā mēs cenšamies vienkārši atbrīvot un pielāgot. Iespējas, lai var apmierināt. Kā jūs vērtējat klientu šo apmierinātību pakalpojumu? Kas ir tas metods, kur jūs izmantojat? Ir regulāri aptaujas sociālajie darbinieki. Viņas metodas paplašanātas aptaujas no mums, un viņi lielākā daļa ir apmierināta. Pārējie, nu, vienmēr ir. Nu. Un būs kāds, kuram ļoti nepatīk, būs kāds, kuram nepatīk, kad būtu ir vienotojas. Un ir lietas, ko var, kā saka, neņemt vērā, un ir lietas, ko mēs pirmšamies un risinām, un nevienmēr var veikt un līdz rast to risinājumu, bet kā es vienmēr esmu teikusi, nu nevienmēr, ne man neiespādē neveikt kuriem, kas ir neā. Jo man tā pretēji iestādās un bija kā tādē. Bet, nu, tā ir sociālā joma. Tas ir tāpat kā ikdienā. Cilvēki ir dažādi. Un tas, ka cilvēki ir sasnieguši mūdre nopaliek, ka viņai būtību jau nevajag. Arī gan jau, gan vēst ir. Jā, jūs, nu, šī plāna noslēgumā ir, kad komanda, kas izprot attīstības plānu vērtības, nu, jo, es domāju, ja komandā šis plāns ir izstrādās, tad viņi nevar neizprast, tā kā mans puses paldies par darbu un lai veids turpināt, jo, jā, kā jau minējāt, tad mēs 24. Vēlreiz atkārtījumu maijā deputāti, kur vēl nav paspējuši izteikt vēl pievienoties prasības visiem. Sacījumus nodam, un iespēc mēs un platiem nevienam, tur ir vēl kādi jautājumi. Man varbūt netik daudz, Dianai, paldies, tur viss ir kārtībā. Vai mēs atjaujot Zviedru gravām atvainājumu pabalsts, vai mēs mazliet nenoliekam citus darbiniekus tā kā citā pozīcijā, ja mums gravījās, mums nav atvainājumu pabalsts, nevienā, mums nav atvainājumu pabalsts šeit. Aģentūrā, kas ir iestāde, būtībā tāda pati iestāde, te mēs nekā ļaujam. Vai tas ir, nu tas tikai vairāk domas, bet tur notikas ceru, ka tāds omnieks ir pabeigsies, un viss būs tāpēc, nu tāds tas mums ir. No šobrīd... Vai mēs nediskriminējam citus darbinieks, neatvienu pēc iedgrāvās visu kārtību. Citus sācus? Jā, jo būtībā aģentūra ir iestāde. Jā, bet aģentūra dzīvo tikai un vieni, tikai no savas nāk. Nu, būtībā jau arī ļaujums dzīvo. Un tad sociālais darbinieks sociālajā dienestā, es runāju par vienlīdzību. Par darbinieku vienlīdzību, par atšķirīgas attieksmes aizliegumu pieņemsim kaut vai tā dienu. Tas labāk. Nu, es vēršu tikai uzmanību. Nu, man tas ir kāpēc nē? Kāpēc nē, ja cits nevar? Tas man atkal no tā liekas uzreiz jautājums. Tad, ja cits ir nabagāks, tad mums arī jāpaliek nabagāks. Jā. Un lielā novada priekšrocības viens otru atbalsti ar reformas būtību. Jā, bet... Nē, jā, paldies! Paldies! Tad arī man ir jūtīt apturēt faktus šīs, bet nav, man liekas, pāris, ka būtu darbinieši, ko ir saņemuši. Bet līdz ar to sanāk, nu, ko tālāk darīt? Apbižot pārējos? Jo novērtēšana sistēma joprojām mums ir spēkā, kuras nav vēl pašvaldībā, un nevienam netiek izmaksāts, nevienas papildus naudas, bet attiecīgi novērtēt. Jā, bija par šo mums diskusijas pilnīgi piepīt Andriņā, kad negodīgi pret citiem, bet tad mums jāatzīst ir, ka mēs to vērtēšanas sistēmu nepaspējām visiem pārējiem izveidot. Šī gadījumā Ziedugravām bija šī vērtēšanas sistēma izveidota, nu tad tādēļ, ka mēs nespējām visiem pārējiem nu, tādu labu veidu kā vērtēšanu realizēt, neradījām, un tad es arī uzskatīju, ka nu, tā kā
varbūt nebija īsti korekti aizliegt, piemēram, Zirgravā šos pabalstus, jo pēc būtības tā bija tā kā mūsu nespēja radīt šo vērtēšanas sistēmu, kur mēs apņēmāmies līdz novembrim radīt. Kā, nu jā, bet es piekrītu Andrim, jā, ka nu, vienlīdzība īsti nebija ievērota, bet nu, es tā kā savā pusē arī to nu, gribētu atbildību ņemt, jo nu, mēs vienkārši neesam paši izveidojuši šo pārējumu vērtēšanas sistēmu. Un tas tāds komentārs. Man uzreiz jautājums ir, vai mēs nevaram šo viņu esošo vērtēšanas sistēmu pārņemt un piemēram? Tā ir jau sena, zināmā mērā sena, skrīvos viņam bija viņu izstrādāta, mēs viņu ņemam par pamatu. Bija daudz diskusiju, bet viņi ir ļoti smagnēja lielam uzņēmumam, nu šī gadījumā būs novads. Ļoti negribējās, bet viņi ir kā viena alternatīvām, bet es nedomāju, ka mūsu laikos tā ir labākā. Šobrīd ZZDATS izstrādā visām pašvaldībām, nu, kas tos varbūt var iekomentēt vairāk, bet nu, šobrīd mēs pa Latviju izmisīgi meklējam labu risinājumu, un viņam nav. Absolūtēs vairāk mums pašvaldību skatās ZZDATS potenciālā izstrādātā modeļa virzienā. Jo Zirgravās ir viegli realizēt šo modeli, arī skrīvi nodā viņi bija viegli realizēt, bet aizkraupēt un gaidos, ka viņš nebūs labs. Tad viņi tā līdz galam nevar saprast, ka viņi nevar iedot to savu redzējumu līdz galam to moduli, kāds viņš īsti būs. Būs pieņemams, nebūs. Viņi ir paņi saņemt naudu un tad izstrādāt. Nu, es teiktu, arī otrāk, ka jums iedodiet piemēru, tad mēs sapratīsim, ka ir vai nedarbīgi šī sistēma. Man tikai liekas, ka nevajadzētu sev tā kā pārāk kaisīt kalnus uz galvas, ja tas tā, ko teica Rūdis, ja negodīgi pret citiem, nu, tas tā īsti pareizi neizklausās. Tas nav negodīgi. Tas ņemt aiz tā saprotu. Jā, saprotu negodīgi pret citiem attieks. Nā, nav. Ir būtu iekvīgs. Jā, man atšķīgi attieks, man šķiet, es kā jūs pateikšu par atšķīgi attieks. Man šķīgi attieks, ka būtu jau pie vienādiem apstākļiem, proti man divi aprūpētāji pie vienā novērtējuma, viens saņemtu 20%, otrs 30%. Tur ir atšķirīgi attieksme, kurā vēl būtu jābūt. Bet pastāv iespēja, ka mums no mērētas darbinieks vai no viņām aiziet prom, tāpēc, ka pieņemsim tur sociālais darbinieks saņem mazāk, un tad jums ir skrīvi. Bet tad jau arī atalpojums mums jābūt. Mēs jau gribam, ka sociālais darbinieks saņem vairāk apļāvi. Nu, tieši tā. Nu, mēs ņemsim nost, tāpēc, ka darbiņās mazāk saņem. Tieši tas pats būtu. Tas bija mans komentārs, nevis domas. Es vienmēr cenšos padomani, tāpēc prasu izpildiniem, ka es negribu nonākt kaut kādās pustuļumīs, ka mēs darām kaut kas ir aizsūt. Nē, es runu par aizdošanu. Nē, tas ir deputāti tāds. Ir lauciņa apmēdās. Es domāju, ka mums ir jāpiedzē. Nu, nevajag, kad atbūdēt. Nē. Paldies. Paldies, ka jāvāk izteikties. Nē, bet tas nozīmē, Andri, ka mums ir jāpiedzē. Visi pārējie tātad. Visi pārējās iestāst šī modāla. Jā, lai šādi jautājumi. Nē, tad mēs ļaujam. Sociālā darbinieka, viņš arī sociālā dienestāja. Pietiekam grūts, jo mums ir lēš arī uzmanību labklājības ministriju vispār par sociālo darbinieku atlapumu kā tā. Nu, es varbūt šaudu tā paņem tikai sociālo darbinieku darbinieku. Bet paldies, visi tā. Mums tēma pat par nevajag tā. Jā, vēl kādi komentāri. Paldies, tad aicinu pieņemt šo te... Pavakulēji. Balsot par šo te attīstības Sētiņi par divi piedalās, un jau pirms nākamie jautājumi par dzīvojumu telpu izīrēšanu. Aigars Zīmels ziņotājs. Jā, tomēr Aigars nāk, nu, pareizi, Andris jau saka, būs labklājums ministrija vērš šo uzmanību par sociālo darbinieku atalgojumu. Mēs redzot darbinājām, ka arī mūsu novadā darbiniekiem līdz tam minimumam nesniedz. Bet, nu, nav jau tā, ka tur ļoti liela tā starpības tik un tā. Žēl tā ir. Bet darbs ir ļoti pamatīgs, smags. Šis. Nu jā, mēs visu zinām, no kur paskaidrot. Nākamais jautājums, trešais. Jums jautājums, jaunās tas. Var dzīvojumās telpas izīriešana personai aizskrauklē. Nāc, jā, būtu. Tā.
tas ir saņemts iesniegums no PSOS, iesniegums redzēts šā gada 27. Masu, lūgumu piešķirt dzīvokli dalgu. Dzīvokli komisija šo jautājumu ir izskatījusi, izvērtējusi pieejamo informāciju. Saskaņā personu datu reģistru, tad ir iesniedzējumi pēdējā deklarētā dzīves vieta ir aizkrauklēs, Pīdols ielās 13. Ģimenes sastāvs viena persona, tad persona šajā deklarētajā dzīves vietā nav dzīvojusi kopš 22. gada 31. maija, kad viņam bija šī dzīves vieta jāatbrīvo sakarā to, ka neievēro iekšējās kārtības noteikumus. Tad pēc tam viņš rakstīja nākumu iesniegumu, piešķirt galvu, viņam piešķīra 22. gada 21. aprīlī dzīvojamo telpu dāsa ielā 1. Līgums bija jāuzslēdz līdz 22. gada 16. maija un jādeklarē dzīvesvietu šajā adresē, bet arī to šī persona nav izdarījusi. Līdz ar to 22. gadā pieņemtais domas lēmums ir zaudējis spēku. Mums savukārt šā gada 27. marta iesniegumā persona atkal lūdzu piešķirt viņam dzīvojamo platību, jo ir palicis bez dzīvesvietas. Šobrīd saņem narkologu konsultācijas, lieto medikamentus, saskaņā sociālā dienesta informāciju personai piešķirts trūcīgas personas status. Tad dzīvokļu komisija personu sazinājās, piedāvāja dzīvojamo telpu dārza ielā 1, un persona apskatījās to un piekrita tā īmeja. Un tad tur dzīvokļu komisija izskatīja šo jautājumu, atbilstoši saistošiem noteikumiem un ierosina izīrēt dzīvojamo telpu dārza ielā 1. Tas arī būtu viss. Paldies, ka detalizētu izklāstu. Par šo tēku dārzu ielā 1, nu tā pavēršu uzmetot aci, braucot garā, nu neizskatās, ka tā aci vispār tur ir kaut kādā veidā apdzīvot, ja tas tur vispār notiek. Šobrīd tas varētu būt precīzi nepatīk, bet tur mums tas tur atmes nebūt, tas ir trešais iedzīvotājs. Kurš tur skaitās, jā? Jā, divi tur dzīvo, atstāvīgi šitais varētu būt trešais. Ceturtais jautājums par dzīvojamās telpas izvietošanu personai aizpildītājiem no pašvaldībā ir saņemts personas iesniegums, datēts šā gada 14. marta. Šobrīd šis iedzīvotājs dzīvo Lāčplēša ielā 31. Tad persona saskaņā ar personas datu pārlūku, tad ir arī deklarējušajā adresē Lāčplēša ielā 31. Bet atsim redzot, ka veidas īrisklības, reņem uzteiktas dzīvotas un mums izīrēt dzīvojumu to aizpildītājiem no pašvaldības. Atbilstoši sociālā dienesta informācijai personai noteikts trūcīgas personas status līdz šā gada 31. marta ar augustam, kā arī viņam ir noteiktas trešā grupas invaliditāte. Ģimenes sastāvs viena persona. Šis jautājums tiek izskatīts dzīvokļu komisijā un arī personai tiek piedāvāts dzīvokļus. Maurēm vienā četri, kas ir piekļā stāvā, viens un dzīvotas, stāvākas ir apmierinoši. Persona bija uzņemta arī dzīvokļu rindā, gan ar pēdējo lūgu, bet ņemot vairāk par šo dzīvokļu Maurēm vienā četri, kas iepriekš tie rindā nevienam interesi nebija. Tas tika parādīts dzīvokļus, un persona iepazinās ar to, piekas ar tā īrīt. Dzīvokļu komisija izskatīja šo jautājumu atbilstoši saistošiem noteikumiem un pieņēma lēmumu. Ir rosināti izīrē personai dzīvojamo telpu Maurēm ielā 4.
paldies. Jautājumam. Tiktais jautājums par dzīvojumās telpas izīriešanu personai izšūt. Pašvaldībās saņemts personas iestiegums. Šobrīd personu dzīvo aizkraupē, spīdumās ielā 7. Un iesniegumā lūdzu piešķirt dzīvojumu telpu. Saskaņā ar personu fizisko personu reģistra datiem. Deklarētā dzīvesiem kā īstībūs jau atsekļu. Personu iesniegumā lūdz piešķirt iepriekš, kurš dzīvojas pie savu tēlu, kas dzīvo izīrētā, no pašvaldības izīrētā vienstības dzīvokļi piešu pamestā. Un šobrīd arī personu lūdz izīrēt šeit pašā ēkā, tikai citu dzīvokļu, jo kaut kas atmūtinoši. Saistībā ar komunālu maksājumu pieaugumu. Tad komisija šo jautājumu izskatīja, saņemt arī informāciju virši pagastā pakalpojumu centra vadītājs, kura atbalsta personas lūgumu, izīrēt šo dzīvo virši pagastā, jo šobrīd šis dzīvo, kas ir tukšs, un rindas uz viņu tālu. Un attiecīgi dzīvo, kad komisija izskatījās, arī es par sveistošiem noteikumiem šo jautājumu un ierosina dzīvē personu dzīvotu tieši pagastā mājā dāvēja. Un vēl piebilstam, kad personai ģimenes sastāvs 4 personas. Paldies! Esam balšu. 7 par. Sestais jautājums par dzīvojumās telpas izīrēšanu personai arī ir šo pēc citādu. Pašvaldībā saņemts ir personas iesniegums par lūgumu par dzīvojumās telpas piešķiršanu. Šobrīd persona gan dzīvo, gan arī ir deklarēta citā novadā, labumas novads, sausnējas pagasts. Personas strādā šobrīd tieši pagastā, tiešos nekajas sarkanā krusta ģimenes atbalsta centrā vai uz īkumu. Arī no pagastas pārvaldes ir saņemts vadītājas iesniegumus lūgumu atbalstīt šo personas iesniegumu un izīrēt dzīvokli tieši pagastā mājā pagastā. Šobrīd šis dzīvoklis arī ir tukšs un rindas uz šo dzīvokli nav. Dzīvokļu komisija ir jāatbilst pēc sveistošiem noteikumiem par jautājumu un ierosina piešķirt un izīrēt dzīvokli personai tieši pagastā mājās. Paldies! Esam balsot. 7. jautājums, ka dzīvojās tāms izīriešanas personai Zaldes pagastā Sīvēlās 1. Pašvaldībā saņemts personas iesniegums, kāda ir 13. marta, lūgumu par dzīvojās tāms piešķiršanu saskaņā ar reģistra datiem. Personā ir bijusi deklarēta no 2016. gada Zaldes pagastā pašvaldības dzīvokļi Salas. Šī pati persona jau bija šā gada februāra mēnesī rakstījusi izteikumu par to, ka viņai vēlas atteikties no iepriekšīrētā pašvaldības dzīvokļa, jo viņai nepieciešams ir lielāks. Iepriekšējo dzīvokli viņai ir atstāsts, parasties ir pieņemšanas nodrošanas aktu. Un saskaņā Zaldes pagasta atbalstošanas centra vadītāja sniegto informāciju. Ir divi dzīvoklis Zaldes pagastā, Silvolis 1, kuru arī šī persona
centra funkcijas personas status, un viņa ir arī otrās nosacījumā līdzi. Izskatījusi šo informāciju, dzīvokļu komisija atbilst par šiem noteikumiem, pieņēmums lēmumu, un ierosināt, ka izīrēt dzīvokli Zāles pārstā, Silvolas 1, šeit personai. Astotais jautājums, ka dzīvās telps izēriešana personai Pļaviņās Štrālīgā. Pašvaldībā saņemts personas iesniegums un datēts ar šā gada 17. Aprīlī ar lūgumu par dzīvājumās telps piešķiršanu. Dzīvokļu komisijā izskatīšanu jautājumu saskaņā ar personu reģistra informācijas sistēmas datiem. Persona dzīvo un deklarēta Pļaviņās, Štrāla iela 4. Persona mums izīrēt dzīvojumu telpu arī Pļaviņās, Štrāla iela 1, jo ir palicis bez dzīves vietas. Iepriekšējā minētā adresē viņš bija dzīvojis kopā ar radiniekiem, liela ģimene, kopā sešas personas. Atbilstoši sociālā dienesta informācijai iesniedzēja piešķirts trūcīgas personas status un izskatot dzīvokļu komisijas locekļu ierosinājumu par dzīvokli Štrāla ielā 1, uz kuru nav rindas un tas ir nelabu iekārtums, viens tagad dzīvoklis, lūgums ar šo dzīvokli arī izīmē. Attiecīgi dzīvokļu komisija šo jautājumu izskatīja, piedāvāja personai, viņš piekļis šī dzīvokļa dzīvi un pieņēma lēmu izīrēt šo dzīvokļu, ierosināt izīrēt šo dzīvokļu personai. Štrāla ielā 1, aizkrotos lomu, jāvienas. Nes. Devītais jautājums par dzīvojumās telpas izīriešanu personai Pļaviņās Petrovaisiem. Pašvaldībā saņemts personas iesniegums par dzīvojumās telpas piešķiršanu. Iesniegums datēts ar 20. Janvāra šādien. Personā mums izīrēt pašvaldības dzīvojumā telpa Pļaviņās, sakrāt kopēt valsts bez dzīves vietas. Personai ir noteikti trešās grupas invaliditāte, kā ir noteikts klusības personas status. Saskaņā ar fizisko personu reģistra informācijas sistēmas datiem, persona deklarētā dzīves vieta līdz šim ir bijusi Pļaviņās, Daugavas ielā 15, bet ņemot vērā, ka šis īpašums ir pārdots izsolē, saņemt arī informāciju no Zvērnātas tīs izpildītājs, sapstiprināt šo informāciju. Tad personam bija reģistrēta dzīvojumās telpas izīrēšanai pirmām kārtām rindā. Ņemot vērā, ka atbrīvojies ir dzīvoklis, Pļaviņās, Bedrulējās 5. Šis dzīvoklis tika arī piedāvāt šai personai, jo telpas bija un piekrita tā imīrība. Attiecīgi dzīvokļu komisija izskatīja šo jautājumu, atbilstoši saistošiem notiekumiem un pieņēma lēmumu ierosināt izīrēt personai dzīvokli Bedrulējās, Bedrulējas iela 5, kas tāds ir bērnis. Paldies! Jautājums nav. Šis jautājums par dzīvojumās telpas izīrēšanu personai Stīvja Pagastā Līdziņā Daugavas ielā.
pašvaldībā saņemts personas iesniegums ar dzīvojamos telpas piešķiršanu. Persona ir otrās grupas invalīds. Deklarētā dzīvesvieta šobrīd ir Salaspils novads skolas iela 7, kur persona piedalās deinstitucionalizācijas projektā. Šis projekts noslēgsies šā gada augusta mēnesī. Lūdzu viņš izīrē dzīvojamo telpu, kas ir Skrīveru pagastā Līdziņā Daugavas ielā 11. Līdz šim šajā pašā dzīvo, kur viņš dzīvojas kopā ar savu radinieci, un ir bijis arī deklarēts, pirms piedalījās programmā. Tad saņemts arī informāciju no Skrīveru pagastā pārādes par to, ka šis dzīvokļi šobrīd ir tukši un rindas uz ģenerālo dzīvokļu komisiju izskatīja jautājumu. Tad tos, kurš saistīšai noteikumi, pieņēma lēmumu, ja uzsināt izīrē personai dzīvojamo dalu, Daugavas ielā 11, Līdziņā Skrīveru pagastā. Jā, paldies. Mums nu, tik jautājums, tas DI projekts Salaspilī deklarēšanā rakotas ir tā kā, ja bija dzīvoši, nu, telpa, tad dzīvot? Viņš dzīvoja, grupa dzīvokļi Salaspilī, jā. Grupa dzīvokļi. Viņš pats gatavās atgriezties aizbrauktas novadā, un tā kā projekts beigsies, jā. Jā, jo pēc tā lēmuma projekta nevar saprast, kas tas par DI projektu. Jā, nu, tur iespēja klientiem bija paša norādīta, kurā bija dzīvokļi. Tas arī attiecīgi vajadz sagatavot atbildes uz dienu.